VFS Films, Latvijas Televīzija, Valsts kultūra kapitāla fonds un Borisa un Ināras Tetereo fonds piedāvā. 34. gada 15. maija apvērsums. Vēsturisks pagrieziens, par ko vēl šodien šķēpus lauž. Vai tas bija sākums valsts atdzimšanai vai nāvei? Un vai kāda spēkos bija to apturēt? Bija. Kas reiz bijis, nekad nebūs noslēdzies. Pat zināmais pārsteidz, ja uz to citādi paskaties. Atslēgas. Gadsimta vēstures atradumi. Apvērsuma atslēgas figūra, protams, bija Kārlis Ulmanis, ministru un vēlāk pašpasludinātais valsts prezidents. Taču bija kāds vīrs, kura pienākums būtu pagriezt atslēgu uz citu pusi. Viņš to bija zvērējis tautai. Es zvēru, ka viss mans darbs būs veltīts Latvijas tautas labumam. Es darīšu visu, kas stāvēs manos spēkos, lai sekmētu Latvijas valsts un tās tautas labklājību. Tu esi zvērts, ka Latvijas tautas valsts. Pret visiem es izturēšos taisni, savus pienākumus izpildīšu pēc labākās sirdsapziņas. Valsts pirmā persona tolaik bija Alberts Kviess, sens Ulmaņa partijas biedrs. Lai kā vērtētu apvērsumu iemeslus un efektu, no likuma viedokļa tam nebija nekāda attaisnojuma. Tas bija smags valsts noziegums. Sodu likums par dumpi paredzēja pat mūža ieslodzījumu. Valsts prezidents dumpim nepretojās. Gluži otrādi, palika amatā vēl divus gadus, kā dekoratīva izkārta. Otra diena, 15. maija, Saeimā bija parasta darba diena. Ap 8:00 vakarā beidzās Saeimas sēde, deputāti uz atvadām vēl apmainījās nievājošiem jokiem, izspēlēja arī tā saukto kompensēšanās spēlīti. Tā bija ierasts, kad kāds pozīcijas pārstāvs gāja ārā no Saeimas nama, to pašu lūdz darīt arī kādam no opozīcijas. Tokar reizē izgāja pats Ulmanis un Saeimas priekšsēdis sociāldemokrāts Pauls Kalniņš. Tikai retais deputāts apjauta, ka šeit nekad vairs neatgriezīsies, un ka jau pēc dažām stundām Ulmans Kalniņu arestēs. Apvērsums bija ierasts politiķu jociņu temats. Ulmaņa diktatoriskās noslieces bija sen zināmas. Jānis Čaksti to dēļ pat izstājās no Zemnieku savienības. Pēc zemsavietes Zigfrīds Annemērovics, kad bija premjers, Ulmani gribēja aizsūtīt par vēstnieku uz Ameriku. Apvērsumu Ulmanis sāka plānot jau 33. Gada septembrī. Bet tad, kā liels pārsteigums, nāca Igauņu piemērs. Tauta likumīgā referendumā pati nobalsoja par varas koncentrēšanu prezidenta rokās. To pašu gribēja atkārtot mūsu Zemnieku savienību un Saeimā iesniedza satversmes grozījumus. Ulmanis jau tolaik atklāti aģitēja par diktatūru, tai skaitā par neierobežotām prezidenta pilnvarām atlaist Saeimu. Satversmes grozījumus apspiežot nepunktā nostādīsim jautājumu par pašas tautas vēlētu valsts prezidentu ar plašām pilnvarām, lai valsts vadībā rastos noteiktība un stingrība. Saeima darbs, lai paliek tikai likumdošana. Galu galā Eiropā diktatūras toreiz bija modas lieta, taču Saeima tik radikālas pārmaiņas nepieļāva, un Ulmanis atgriezās pie domas par nelikumīgu varas sagrābšanu. Tieši tāpēc 34. Gada februārī zemsevieši gāza iepriekšējo premjera Adolfa Bļodnieka valdību un panāca uzticību savējai ar Ulmani kā ministru prezidentu. Valdības ēka, kurā pats premjers arī dzīvoja, kļuva par apvērsuma slepenās plānošanas štābu. 15. maija vakarā Ulmanis pat taisno no Saeimas uz šejien arī devās. Un naktī te viss notika. Durvis bija karavīru apsargātas. Ieeja tikai ar paroli – Jelgava. Premjera uzgaidāmajās telpās apvērsuma militārais štābs. Sazvērnieku pusē bija teju visas valsts spēka struktūras – policija, aizsargi, arī daļa armijas. Augstākā militāra persona te bija Vidzemes kājnieku divīzijas komandieris, Rīgas garnizona priekšnieks Krišānis Bērķis, kam tovakar tika pakļautas arī visas pārējās kājnieku divīzijas.
Nama logi bija aptumšoti, gaisma lampās slāpēta. Ap pusnakti pa ceļam uz mājām no franču sūtņu pieņemšanas garām pabrauca Saeimas priekšsēdis Kalniņš, bet neko nemanīja. Apvērsuma politiskais štābs pats Ulmanis ar tuvākiem līdzgaitniekiem pulcējās augšējā 4. Stāvā, premjera 10 istabu dzīvokļa ēdamzālē, ar logiem uz mazo vingrotā ielī. Žurnāliste no Zemsaviešu avīzes stenografēja paziņojumu par karstāvokli. Ulmanis un kara ministrs Jānis Balodis parakstīja uzsaukumu tautai. Ulmanis bija pacilāts, Balodis drūms un uzvilcies, un savu parakstu deva tikai pārējo iedrošināts. Apvērsums norisa strauji un pēc plāna. Naktī ieņēma virkni valsts iestāžu, Saeimu slēdza, Satversmi apturēja, likumdevēja varu uzurpēja Ulmaņa valdība. Aizliedza visas partijas, lielu daļu biedrību un avīžu. Ar laiku likvidēja teju visas vēlētās pašvaldības, atlaida tūkstošiem ierēdņu, apcietināja ap 1000 opozicionāru. Ulmanis aizbildinājās ar briestošo sociāldemokrātu dumpi. Tā nebija taisnība. Sociķi neko neplānoja. Plašie aresti bija nevis sacelšanās draudu, bet gan politiskās opozīcijas draudu likvidēšana. Tieši cīņa par varu bija galvenais apvērsuma iemesls. Ulmaņa partijai klājās arvien švakāk. Vietu skaits Saeimā ar katrām vēlēšanām saruka. Pats Ulmanis pēdējā Saeimā nevienā no apgabaliem netika ievēlēts ar izlikto pirmo numuru. Un jau 34. Gada rudenī bija jābūt jaunām vēlēšanām. Pēc tām Ulmanim būtu ļoti maz cerību kļūt par valsts prezidentu. Ironiski, ka viņa diktatūra bija teju vienīgā Eiropā, kas nesaglabāja pat iluzorus demokrātijas atribūtus. Ne parlamentu, ne partiju sistēmu. Izņemot vienu, visnekaitīgāko. Atlaistās Saeimas ieceltu valsts prezidentu. 16. Maija agrā rītā jaunais vadonis ieradās Rīgas pilī pie prezidenta kviešu, ziņot par naktī sastrādāto. Ir ticams, ka kviesis par apvērsumu netika brīdināts. Taču vismaz tagad būtu bijis īstais brīdis viņam iejaukties. Pat Satversmē paredzētās visnotaļ šaurās prezidenta pilnvaras deva vairākas iespējas. Pirmkārt, prezidents ir bruņoto spēku augstākais pavēlnieks. Ulmanis apvērsumu rīkoja ar armijas palīdzību, taču apgāja divas galvenās armijas amatpersonas – komandieri Mārtiņu Peniķi un štābu priekšnieku Mārtiņu Hartmani. Kviesis ar viņiem nesazinājās. Otrkārt, Ulmaņa kabinets 16. Maija dokumentos putrojās ar diviem dažādiem terminiem. Vienā izsludinot karstāvokli, citā izņēmuma stāvokli. Karstāvoklis bija prezidenta un Saeimas prerogatīva. Kviesis uz to nereaģēja. Treškārt, prezidentam bija tiesības sasaukt ārkārtas valdības sēdi un pašam noteiktās dienas kārtību. Kviesis valdību nesasauca. Ceturtkārt, Ulmaņa valdība atlaida Saeimu, kaut to drīkst darīt tikai tauta pēc prezidenta rosinājuma. Kviesis ignorēja arī to. Visbeidzot, vispār zināmais iegans Saeimas patriekšanai bija tās sadrumstalotība un nespēja jēdzīgi pastrādāt. Daudz tika diskutēts par procentu barjeras ieviešanu no elementāru paņēmienu, lai to novērstu. Šāda likuma ierosināšanas tiesības bija arī prezidentam, bet viņš tās neizmantoja. Pat, ja Kviesim nebūtu izdevies novērst apvērsumu, viņš nemaz nemēģināja. Un arī neatkāpās no amata, lai saglabātu savu godu un zvērestu. Prezidents kļuva par noziegumu līdzzinātāju. Esmu pārliecināts, kā netālā nākotnē atradīs īsto ceļu, kā novest atkal tautas, līdz ar to mūsu dārgo Latviju pie vispārējais labklājības. Atlikušos divus gadus līdz pilnvaru beigām Kviesis pavadīja vadoņa ēnā, un valsts darbos iejaucās vēl mazāk nekā pirms tam. Visā prezidentūras laikā viņš ne reizi neatgrieza Saeimai kādu likumu, arī pats nevienu neierosināja un pat nesasauc nevienu valdības sēdi. Ārvalstu vizītēs devās reti, toties ar prieku uzstājās dziesmu svētkos un nenozīmīgos lauku sarīkojumos. Presē izrādīja savus lauku mājas un sūkstījās par strazdiem, kas noēd ķiršus. 35. Gada 18. Novembrī vēl atklāja brīvības pieminekli, protams, ar Ulmanu piesāniem. Tāds Kviesis bija visu politiķu karjeru lielajiem piesāniem. It kā aktīvs jau no valsts dibināšanas, visu parlamentu deputāts, daudz strādājis pie zemes reformas un tiesu likumiem, bet kā līderis blāva pelēcība. Kompromisa prezidents. Nesen tapušā grāmatā par Latvijas prezidentiem
Rakstīņš par Kviesi sanācis visīsākais. Pat īsāks nekā par Andri Bērziņu. Kad 36. Gada pavasarī Kviešu prezidēšana tuvojās beigām, viņš kādu brīdi vēl stīvējās. Ja jau satversme nav spēkā arī ierobežojums prezidenta uz termiņa. Naivens. Kviesim pašam nācās parakstīt Ulmaņa diktētu likumu. Valsts prezidenta amatu izpilda ministru prezidents Dr. Kārlis Ulmanis. Tieši tā, likumā ierakstot pat vadoģu vārdu. Pateicībā par kalpošanu Kviesis pa virsu dāsnai prezidenta pensijai saņēma arī siltus amatus uzņēmumos. Liepājas bankā, kvadrātā, Slokas papīra fabrikā. Slokas fabrika kopš tā laika ir pamatīgi mainījusies, bet politikas desa fabrika neko daudz. No padomju okupantu represijām Kviesis izspruka. 14. jūnija deportāciju nakti ar ģimeni pārlaida mežā kādā mežsarga mājā. Taču pie nacistu varas iebrida pavisam dziļā maldu meža staignājā. Vispirms kļuva par advokātu padomes priekšnieku, vēlāk par Ostlandes, Latvijas ģenerāla apgabala zemes pašpārvaldes tieslietu ģenerāldirektoru. Varas vertikālē zem Fīrera. Tā zautā pašpārvalde bija nacistu izveidota, iluzora, it kā vietējo amatpersonu iestādi. Kad patiesībā tā neko nelēma, vien izpildīja otršķirīgus reikskomisariātu un okupēto austrumu apgabalu ministrijas uzdevumus. Vēl viens izkārtnes amats Kviešu karjerā. Vai tā nav mugurkaula diagnoze? Viņš bija vienīgais no brīvās Latvijas pirmā līmeņa valstsvīriem, kas atklāti kalpoja nacismam. Liela daļa citu politiķu bija apvienojušies pagrīdes Latvijas centrālajā padomē un cīnījās par valsts atjaunošanu. Viņu vidū arī Saeimas ekspriekšsēdes Kalniņš, ko Ulmaņa režīms apsaukāja par pretvalstisku elementu. 44. Gada vasarā, kad jau tuvojās krievi un nacistu dienas bija skaitītas, Kviesis no augstā amata atteicās. 9. Augustā ar ģimeni kāpa uz bēgļu kuģa. Tepat Daugavmalā iepretī savas agrākās rezidences logiem. Kuģis vēl nebija ticis jūrā, kad Alberts Kviesis ar sirdstrieku mira. Neaizbēga. Kā iespējams, ka tie paši politiķi, kas savām tautām izcīnījuši neatkarību un demokrātiju, vēlāk to novārda? Vēsturnieks Aivars Stranga tādus sauc par sezonas demokrātiem. Viņiem galvenais ir būšana pie varas, bet demokrātija vien līdzeklis, nevis pārliecība. Ja demokrātija varu vairs nedod, to var upurēt. Tāds bija gan neizsakāms pilktais Kārlis Ulmanis, gan žēlīgi blāvā viņa ēna Alberts Kviesis. Bet ne jau velti mūsu valstī šie karogi plīva līdzās. Ja kāds apgāna vienu, otram būtu par to jāiestājas. Ir apnikuši pelau prezidenti. Yeah.